Šovakar par eksperimentiem un inovācijām dažādās dzīves jomās. Sāksim ar atkal satikšanos ar cilvēku, kuru jūs jau zinat. Aptuveni pirms mēneša par viņu runājām. Par riteņbraucēju, kurš šobrīd ar saviem draugiem ir paveicis, manuprāt, neiespējamo. Izaicinājums ļoti nopietns. Ar ko var apbraukt apkārt Latvijai? Nu, mums te apkārt ir tramvaji, kuģi, laivas, mašīnas. Ar dažiem var, ar dažiem nevar, bet ar riteni to var izdarīt. Septiņās dienās apkārt Latvijai. Ar tādu apņemšanos četri velo entuziasti 11. Novembrī pulksteni 4. pēcpusdienā tikās pie Brīvības pieminekļa, lai uzsāktu 1500 km garo maršrutu Rīga, Engure, Ventspils, Rucava, Bauska, Daugavpils, Baltinava, Masalace, Rīga. Katru dienu vidē veicot 220 km. Brauksim iespējami tuvu robežai, bet pa kaut cik normāliem ceļiem. Kāpēc esat sagatavojušies tādam braucienam? Mums patīk braukt. No, varbūt vēl kāds iemesls. Mums patīk ļoti braukt. Tā ir dāvana Latvijai vai tomēr arī dāvana pašiem sev? Pašiem sev arī. Kurš starp citu būs pirmais apstāšanās punkts? Engurē kaut kur, es nezinu precīzi vēl. No Engura tas ir tā, ka ar mašīnu ir diezgan tālu jābrauc un pietiekoši ilgi. Ap cikiem plānojiet tur būt? Nu, vakar pusē. Drošiņ tumšs jau būs drīz, tad nu, tumsā nebrauksim vēl, bet nu, būs tumšs vēlāk vakarā. Jā. Kas tad jums ir līdzi? Skatos, visiem aizmugurē ir somas, bet nu nekas daudz nav. Nu, nepieciešamākās lietas, kaut kas no silta apģērba, kaut kas pret lietu un mazliet pārtiks. Šobrīd man, piemēram, ir radītais džemperis, mētelis un man jau ir tā pavēsts. Es skatos, jūs diezgan plāni izskatāties. Nu, mums ir termoveļas kārta un silta jaka, kas pasargā no vēja un lietas. Vairāk jau neko nevajag. Vai jūs tikai četratā brauksiet, vai ir vēl kāds pieteicies kaut kur pavadīt? Ik pa laikam mums pievienosies, vai nu brauks veselu dienu, vai pusdienu, vai tikai dažus kilometrus līdzi, ļoti daudz riteņbraucēji. Ir zināms, cik aptuveni? To mēs zināsim pēc tam, bet nu, noteikti vairāk par 10. Nē, nu ko jāsaka, vienkārši jums laimīgu ceļu un ceļu vēju. Super, paldies! Ali turies! Čau, čau! Krišāne, es nāku meklēt tevi, jūs apsveic ar finišu. Nu,
Daudz laimes Latvijas dzimšanas dienā! Jā, daudz laimes dzimšanas dienā Latvijai, un tā ir mūsu dāvana viņai. Super! Kā jums gāja? Lieliski! Viss gāja pēc plāna. Mēs esam precīzi laikā, precīzi 7 dienās apbraukuši apkārt Latvijai 1520 km. Piedzīvojums bija tas, ka cilvēks spēja pārsteigt ar savu labestību, ar to, ka viņi vispār zina par tādu pasākumu. Viņi zina, ka mēs braucam. Tā grūti uzreiz pateikt, kas bija tāds interesantākais. Varbūt tas, ka mēs spējām iekļauties grafikā un spējām katru dienu izpildīt to, kas mums bija jāizpilda. Viņa ir vienīgā meitene Latvijā, kur ir apbraukusi apkārt Latvijā 7 dienās. Un kā tu tagad jūties? Es jūtos ļoti labi. Un kā tev gāja? Gāja grūti. Puiši pret manis izstrājās ļoti, ļoti labi. Bet, principā, es nejūtos, nu, ka man jau klājās un tā. Mēs braucām kā komanda. Pārsvarā mēs visu ceļiem braucām četritā, bet tik pa brīdim pievienojās arī citi braucēji, kas diezgan labi palīdzēja uzturēt motivāciju, nu, arī ātrumu palīdzēja ikdienā. Jūs saskaitiet, cik daudz cilvēku jums tikai atbalstītājos bija līdzi? Manuprāt, Krišāns saskaitība, nu, diezgan daudz kopā bija. Jā, patīkam, ka dažādos lauku rajonos, nu, pie robežas, kur tālu no Rīgas, 200-300 km pievienojas cilvēki, daži pat pievienojas gandrīz uz veselu dienu un pabrauc kopā, tā kā iepazinām diezgan daudz riteņbraucējus. Nu, nav tik viegli. Nav tik viegli no rīta saņemties, uzkāpt uz velosipēdu. Bet tad, kad tu to izdari, pēc tam viss aiziet? Jā, nu, pabraucis kaut kādus 50-100 km, tad normāli. Atlikušos 100 vieglāk.